Es gāju uz mīlestības kaut kādu romānu un iznācu ārā ar pilnīgi savādākām emocijām. Tur vispār nebija nekāda sakara ne ar kādu mīlestību. Tur bija ļoti tāds man šobrīd aktuāls tēmas apspriešana par to, kā mums iekšā ir visiem tas mūsu pusaudzis, mūsu bērns un mūsu pieaugušais. Un tiklīdz kā mēs savā dzīvē nesabalansējam visus šos trīs arhetipus, tā visi aiziet pa pieskaru, kā arī šajā gadījumā tas tika parādīts, kā notika arī ar skolotāju. Man tagad vislāk ir jautājums tikai, vai man patika, vai man pašai patika, jo ir šās pēdējās minūtes tikko pēc filmas, un man laikam ir jāsaka, ka man patika, jo ja filma izejot ārā liek domāt, un ja tu vislāk tagad galvā viņu pārfilmē, nevis domā par savām ikdienas raizēm, tad viņa laikam ir laba. Godis vēl un filma tiešām patika, no sirds. Beigas bija tādas, kad prasās vēl vienu daļu, godīgi sakot, ir tā, ka nedaudz palika tās emocijas gaisā karājoties, un līdz ar to es ceru, ļoti ceru, ka Andris Gauja uztaisīs arī turpinājuši tam visam.